Vince. Protams, neaizmirstam atkal slaveno apjomu, jā, tā lai visiem patīk, vai ne? Jā! Jā! Tieši tā! Jā, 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 ha, ha! Protams, arī neliels efekts ir, ja iespējams, lūdzu, izmanto, vai ne? Ho, ho! Hei, hei! Pāriešu pie tā. Viens, divi, viens, divi. Ja, ja, ja.
tehniskas ķībeles, bet es gribēju jums tiešām visiem sirsnīgi pateikties par tādu kultu un pulku. Paldies!